autobūves pirmsākumos neviens tā īsti nedomāja par autovadītāju vai pasažieru drošību. Inženieru prātus pilnībā bija pārņēmis sacensību gars un vēlme radīt ātrākus un jaudīgākus auto. Nokļūstot ar šādiem auto avārijās, sekas bieži vien bija letālas. Piemēram, drošības jostas auto standarta aprīkojumā nonāca vairāk nekā 70 gadus pēc pirmā auto radīšanas, proti 1959. Gadā tās ieviesa Volvo PV544. Vai tehnoloģijas var glābt dzīvības? Atbilde ir jā. Tāpēc tās tehnoloģijas arī attīstās, tāpēc arī tās tiek vairāk un vairāk pilnveidotas. Problēma ir, tā līkne ir bišķiņ ne tāda, kā mēs gribētu varbūt, kad atnāk tās tehnoloģijas un tās mums palīdz. Un viss paliek foršāk un statistika uzlabojas un viss ir labi. Un tad vienā brīdī tās tehnoloģijas attīstās tik tālu, ka mēs pārāk jau paļaujamies uz viņām. Mūsdienās dažādu pasīvo un aktīvo auto asistentu skaits automobiļos krietni ir pārsniedzis atzīmi 10. Ceļa zīmju atpazīšanas sistēma, joslu asistenti, aklās zonas monitori, adaptīvās auto gaismas sistēmas, riepu spiedienu sensori un vadītāja modrības uzraudzības sistēma, kā arī virkne citu piedalās procesā, kura mērķis atvieglot autovadītāja uzdevumus un palīdzēt autovadīšanā, arī pasargājot bīstamās situācijās. Tā kā tās tehnoloģijas attīstās un tiešām šīs te pēdējo paaudžu tehnoloģijas drošības sistēmas ir ļoti, ļoti advancētas. Sākotnēji tās bija riteņu pret izbuksēšanas sistēmas, ja kaut kāds tās vienkāršākas lietas, un tad jau tālāk tās attīstījās pret to, ka arī sānslīde. No sākuma tā bija tikai aizmugurējās, pēc tam pielika klāt arī priekšējās izslīdēšana un tā tālāk, un tad tā visa tā tehnoloģija attīstās. Vadot mūsdienīgus auto zīmīgos ceļa apstākļos, bieži vien jūs pat nenojaušat, ka zem to riteņiem ir tīrs ledus. Moderno pretizslīdēšanas sistēmu darbība ir pilnveidota deju vai līdz maksimumam, samazinot auto izslīdēšanas un kontroles zaudēšanas riskus. Starp citu, pirmais auto, kurā tāda tika ieviesta, bija Mercedes-Benz S-klase 95. Gadā. Šo sistēmu ar nosaukumu ESP, jeb Electronic Stability Program, izstrādāja kompānija Bosch. Mūsdienās tā ir kļuvusi par standarta funkciju lielākajā daļā transporta līdzekļu, palīdzot novērst negadījumus un uzlabot vispārējo ceļu satiksmes drošību. Kā redzat šajā video, automobilis ar ieslēgtu elektronisko stabilitātes sistēmu uz aplidojuša sniegota ceļa jūtas visnotaļ pārliecinoši. Savukārt, atslēdzot elektroniskos grožus, auto trajektorija, braucot ar identisku ātrumu, ir krietni plašāka. Auto uz mirkli pat nonāk pretējā braukšanas joslā, un lai to savaldītu, ir vajadzīgas pamatīgas braukšanas iemaņas. Arī šajā video no augšas uzskatāmi var redzēt, ka ESP cenšas auto noturēt iedomātajā aplī. Savukārt šo sistēmu izslēdzot, auto pats nespēja noturēties uz šīs slidenā ceļa seguma. Līdzīga aina pavēras arī uzsākot kustību no vietas. ESP rūpējas, lai līdz riteņiem tiktu novadīta tikai nepieciešamā jauda. Tad auto izkustas stabili un bez liekām sānslīdēm. Tās tehnoloģijas attīstās un tie automobiļi paliek drošāk un paliek vieglāk lietojami. Jā. Arī šie te paši kaut vai gaisa spilvē 20 gadus apakaļ un mūsdienās darbojas pavisam savādāk jā, un daudz efektīvāk. Automobīļa struktūra, priekšējie longeroni, viss, kā automobīļa kuzevs norēģē uz striecienu. Tās visas lietas attīstās un tās visas lietas paliek drošākas. Jo jaunāks un modernāks šis te autoparks, jo, protams, šīs visas lietas tiek uzlabotas. Mums ir jāsaprot, ka šie te asistenti, tāpēc arī saucās kā asistenti, tie mūs palīdzēs kaut kādos brīžos. Bet tas nenozīmē, ka viņi darīs visu darbiņu mūsu vietā. Tāpēc tas ir labi, ka tie ir, bet vienmēr ir jāsaprot, ka mēs paši kontrolējam automobili. Vai esat mēģinājuši saskaitīt, cik jūsu automobilim ir dažādu tehnoloģisko vadīšanas asistentu? Un vai braucot ikdienā par šo palīgu skaitu maz aizdomājieties? Iespējams, nē. Un tieši tāpēc, ka mūsdienīgas vadīšanas paliksistēmas dažkārt darbojas pilnīgi nemanāmi, lai tikpat nemanāmi izglābtu jūs vismaz no lieka stresa vai pat no lielākām ķibelēm. Novērtējam to un braucam droši.